Preļu ielas, mājas, pils parks, dabas ainavas, lauku ikdiena un mirkļi. Tā iemūžināti Preļu fotogrāfijās. Gada garumā Preļu fotocentrs un Preļu galvenā bibliotēka sadarbībā ar Latgales fotogrāfu biedrību izsludināja fotokonkursus četros posmos, četru gadu laiku griezumā. Šobrīd kultūras namā apskatāmas žūrijas un skatītāju vērtējumā labākās fotogrāfijas. Очень приятно видеть свои родные места здесь. Ļoti patīkami redzēt savas dzimtās vietas, taču skats fotogrāfam uz tām ir pavisam citāds. Arī mēs varam novērtēt to, ko esam redzējuši agrāk, taču tagad citādāk uz to paskatīties. Kā jau šodien tika teikts, gara stāvoklis uzlabojas. Skatoties izstādi, jūtam smaržas. Var just rudens smaržu, vasaras smaržu, tikko novāktas ražas smaržu. Tas pirmais ienākot izstādē uzreiz likās, jā, nu, Preļi tiešām ir skaisti. Un šeit jau, kā es jau iepriekš minēju, ka katram fotogrāfam ir savs skatījums, redzējums par to visu. Un katrs fotogrāfs redz kaut ko citu. Viena no aktīvākajām konkursa dalībniecēm bija Zane Ērta, kura konkursam iesniedza vairākas fotogrāfijas. Tās par labām atzina gan skatītāja, gan žūrija. Zanei fotografēšana ir apstāšanās un iedziļināšanās apkārt notiekošajā. Reizēm ir tā, ka man galvā rodas kadrs, un tad es izēju laukā un es redzu, jā, tas ir tas, ko es biju sapņojis, ko es biju vēlējusies, un tad es arī viņu fotogrāfēju un pārvēršu fotogrāfijā. Bez iedvesmas pilnīgi nekādas fotogrāfijas. Tāpat aktīvs konkursa dalībnieks bija Antons Vogulis. Viņa dabas ainavas netika vērtētas kopā ar pārējo autoru bildēm. Citādi Antons viens pats varētu saņemt visas uzslavas. Profesionālais fotogrāfs, es teiktu, bija Antons Vogulis, jo viņa skatījums jau tomēr ir vairāk profesionāls. Pārējie bija vairāk tādi amatieri, teiksim tā. Tāpēc arī šodien tāda speciālā balva tika izvirzīta Antonam Vogulim. Konkursa rīkotāji un žūrija atzīst, ka vairāk izstādē gribējās redzēt cilvēku foto. Iespējams, ir jārīko nākamais fotokonkurss, kurā būtu jāiesūta bildes vien ar Preļu iedzīvotājiem. Ļoti viegli būtu izmantojams, ir ļoti daudz svētku un visu, no reportāžām tos varētu ņemt cilvēkus. Bet tas nav izmantots, es nezinu kādēļ. Tieši es patieku, ka tur pietrūks tieši preiliešu. Šī konkursa noslēguma izstāde ir kā dāvana Preļu pilsētas 86. Dzimšanas dienā. Dāvana, caur kuru iespējams citām acīm ieraudzīt savu pilsētu. Thank you.